Jēkabpils novada pašvaldības veica Jēkabpils sporta skolas audzēkni Jāni Censoni, kurš Latvijas U17 izlases sastāvā piedalījās Eiropas čempionātā 3x3 basketbolā un finālspēlē Atēnās izcīnīja sudrabu, zaudējot Vācijas komandai. Čempionāta fināla turnīrā Latviju pārstāvēja 4 sporta skolu audzēkņi – Kristians Artis Pastors no Salaspils, Edvards Egle no Rīgas, Toms Markus Salnais no Ventspils, kā arī Jānis Censonis no Jēkabpils. Šīm sacensībām mēs gatavojamies kopā apmēram pusotru mēnesi. Sākumā mums bija atlase, tad mums bija sagatavošanās posms, tad bija turnīrs, lai vispār mēs tiktu uz Eiropas kausa bija kvalifikācija. Un tad septembra sākumā bija arī lielais turnīrs Eiropas kausa. Es dzirdēju, ka esot bijis arī kaut kāda trauma. Jā, pirmajā spēlē pret Franciju sanāca diezgan nopietni sasist celi un viss pārējās spēles bija jāspēlē ar precāpju zālēm un smērēm. Kas tev dod to motivāciju? Nepadoties cīnīties jau kādos apstākļos? Tas, ka man ir nosprosts mērķis un lai mērķi sasniegtu, vajag kārtīgi strādāt, neapstāties. Varbūt, ja tu neesi tas pats talentīgākais, tad ar darbu spējām to arī to sasniegt. Basketbola pamatus Jānim Censonim iedeva Jēkabpils treneri Andris Čerjaks un Artūrs Elksnītis. Pašvaldība sumināja arī viņus, sakot paldies par audzēkņa trenēšanu. Es sāku strādāt ar Jāni, tāpēc, ka viņš bija mana labākā drauga dēls. Un mēs abi no Jaunjelgavas, un tur sāku sākumā individuāli. Un tad viņš sāka braukt uz Jēkabpili. Man bija 2 gadu vecāka komanda, un Jānis trenējās kopā ar viņiem. Bet tā kā viņš bija maza auguma, bet ļoti centīgs, un viņš centās, bet bija grūti pie tiem 2 gadu vecākiem. Un tad nolēmām, ka Jānis turpmāk trenēsies pie Artūra. Tā kā mans ieguldījums ir ievadīt basketbolā, un tālāk jau Artūrs ar viņu strādāja. Tad viņš iestājās sporta skolā un pārstāvēja savu vecumu jauniešus. Jā, pārstāvēja Jēkabpili, un tad tā sanāca, ka šī attiecīgā grupa bija man. Un tad man nācās teiksim, strādāt ar šo talentīgo jaunieti, jā, virzīt viņu tālāk uz priekšu. Un es domāju, ļoti sekmīgi ir izdevies tas viss, un viss vēl ir priekšā. Jā, mēs domājam, ka mēs par šo Jāni dzirdēsim vēl ļoti daudz. Viņam ir īsta cīnītāja raksturs, un viņš nekad nepadodās. Un arī tad, kad ir grūti, viņš iet un dara, un tā, ka vieglāk būtu nedarīt, pagulēt mājās, viņš vienalga iet un trenējās. Ar Jāni Censoni lepojas arī viņa tuvinieki, kuri snieguši lielu atbalstu jaunieša talanta attīstībā. 2 reizes nedēļā vedu uz treniņiem no Jauņogos uz Jēkabpili. Viss bija pakārtots, lai tiktu uz to sportu, un sestdienas, svētdienas, visur braukt uz sacensībām. Gulbene, Valmiera, visur vedu. Kādas tagad ir sajūtas redzot šo augsto sasniegumu? Oi, super. Es joprojām tik attinu kādu to video un paskatos, kā viņš tur tās bumbas met un ka tur bļauj tik Censonis. Egle, mix it out. Censonis heard me. All right, baby. Protams, ka patīk, ka man pat tagad asaras ir ļoti emocionāli, jā. Man prieks, ka bērns ir laimīgs, ka viņš ir ticis. Kā viņš teica, es visu mūžu būšu to titulu dabūjis vicečempions. Pašvaldība Jānim un viņa treneriem dāvināja krekliņus ar Jēkabpils simbola lūša attēlu, novēlot lūša izturību un spēku. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.